Es viņu iepazinu personīgi tikai pēc tam, bet ļoti simpātiski cilvēki. Viņš ļoti daudz darba pēc savas dzimtas mājām. Pīķer būs ar buļiem. Un es man īpaši patīk. Viņš protams, tāds dēmas lielā mērā. Viņš daudz ar pīķeriem rūpējās, un mēs to grāmatu atklājām priekš Rīgā, piecīkumā, un vēlāk tas pīķer būtās. Milzīgi daudz cilvēki, īpaši jauni cilvēki, jo visu viņi tur pazīst. Man aizkustināja, ka viņš pēc tam man atrakstīja,